Pēc tikšanās ar kultūras ministri Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas rektors Guntars Prānis, kas vakar saņēmis augstskolas padomes neusticību, paziņoja, ka viņš no amata atkāpties neplāno. Es šobrīd uzskatu, ka visefektīgāk palīdzēt šai situācijai es varu paliekot amatā. Mans darbs saistās nemitīgi ar dažādu veidu konfliktu situācijām un ētiskiem jautājumiem, bet neviens no viņiem nav bijis par seksuālu uzmākšanos. Izsakot neusticību rektoram, padome vakar Panorāmai teica, ka tā saņēmusi informāciju par to, ka rektors esot ilgstoši zinājis par seksuālo varmācību akadēmijā. Šajā gadījumā mēs skaidri redzējām, ka arī pēc tikšanās ar studentiem, ka ir pretenzijas pret to, kādā veidā notika šo lietu risināšana akadēmijā, un kā teica, tās līderības trūkums vai arī tāda nākotnes plāna trūkums mēs redzējām instināšanos, un šajā brīdī padome nebija īstenībā cits izvēles, kā tiešām pārstāvēt sabiedrības viedokli. Lai pašattīrītos, tomēr ir nepieciešama līderība. Līderība, kurai ir jānāk no pirmās dienas, nevis ceturtajā dienā, jāsaņemās kāds atlaist, bet tas ir jādara nekavējoties. Un šādu līderību mēs tā līdz galam nesaskatījām, jo tie nodarījumi ir pārāk smagi. Rektors vilcināšanos noliedz. Akadēmija vērsusies policijā, viens darbinieks saņēmis disciplināru sodu un zaudējis vairākas amata pozīcijas. Esot bijušas sarunas ar visiem anonīmajā aptaujā nosauktajiem un no viņiem pieprasīti rakstiski paskaidrojumi. Vakardien mēs saņēmām divus iesniegumus. Un tā kā abos tika minēts viens mācības spēka vārds, tad šobrīd viņš jau ir atstādināts. Tātad ar manu rīkojumu šis mācības spēks ir atstādināts no visa veida darba pienākumiem, arī atstādināts bez iespējām komunicēt, kontaktēties ar studentiem. Vakar Panorāmai paskaidrojumu sniegšanu rektoram apstiprināja senās mūzikas katedras vadītājs Māris Kupčs. Es jums tagad nevaru, es nekur nedzirdu, es uz ielas esmu. Varu atkatnīties mazliet tālāk. Bet arī vēlāk sazināties neizdevās. Ja vēlaties nosūtīt īziņu par šo zvanu, lūdzu sagaidiet signālu. Un jāsaka, diemžēl es nevaru šobrīd jums apstiprināt. Bet tad viens ir atstādināts un vienam ir disciplināts, tad ir divi dažādi. Jā, tieši tā. Paskaidrojumu sniegšanu rektoram šajā lietā Panorāmai sarakstē apstiprina vēl viens mācības spēks – pūšam instrumentu katedras vadītājs Egils Upatnieks. Rektors apstiprina, ka anketās ir minēti vairāk nekā divi vārdi un visi pārmetumus noraida. Tajā brīdī, kad es prasīju rakstiskas paskaidrojumus, tad visos paskaidrojumos tas kategoriski tika noliegts un tika sacīts, ka nākošā tikšanās būs jau kopā ar advokātu. Valsts policijā informē, ka resorisko pārbaudi par iespējamo seksuālo vardarbību akadēmijā pašlaik veic valsts policijas organizētās noziedzības smago un sēriju veida noziegumu apkarošanas pārvalde. To vai rektors saglabās amatu izlems senāts. Arī pēc šodienas sarunām es atbalstu vakar padomes pausto aicinājumu rektoram atkāpties. Ministrs neatlaiž akadēmijas rektoru, ministrs neatlaiž augstskolu rektorus, tā ir padomes un augstskolas senāta atbildība. Tātad tālāk šis jautājums ies uz augstskolas senātu. Senāts šādu sēdi sasaugs, pagaidām nav zināms kad. Astoņi akadēmijas mācības spēki un darbinieki šorīt atklātā vēstulē pauduši atbalstu rektoram. Izteikt atbalstu bija ieradies arī viens no vēstules parakstītājiem. Un es gribu pateikties Guntaram Prānim, kurš ir pirmais rektors, kurš ir vismaz sācis kaut ko darīt, jo es lasu, ka daudzi to ir zinājuši akadēmiju. Un es esmu piedzīvojis trīs rektors mūzikas akadēmijas laikā. Jūs esat pirmais, kurš ir sācis kaut ko darīt. Prānis ir rektors kopš 2017. Gada. Iesniegums policijā sekoja pēc LTV raidījuma Kultūršoks. Vita Anstrete, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.